Un vēl Latvijā var krāšņi augt tādi koki un krūmi, kuriem mūsu valsts klimats nebūtu nav piemērots. Šis ir iemesls, kāpēc Rucavas arborētumu apciemo ne tikai tūristi, bet arī zinātnieki no dažādām pasaules valstīm. Šovasar dažādu Latvijas un svešzemju koku un krūmu kolekcijai pievienojies vēl viens jauns augs – piekrastes melnā priede. Un stāstā Naudara no TV Kurzeme. Tūriste Dominika Delbo Rucavā ieradusies no Francijas. Viņa šeit viesojusies pirms daudziem gadiem, un spilgto iespaidu dēļ šo vietu nolēmus parādīt arī savam vīram. Es atbraucu ar savu vīru, lai atkal redzētu šo valsti. Ļoti skaista valsts, cilvēki ir jauki, daba ir burvīga un tā ir svarīga koku pastāvēšanai. Koki ir dzīves simbols, mazs koks izaug par lielu un tas ir dzīves. Daudzu tūristu apjūsmotais Rucavas muižas kalns atrodas 46 metrus virs jūras līmeņa, un šeit ir maigs pie jūras klimats. Tas piemērots arī Ziemeļamerikas un Āzijas reģionu kokiem un augiem, tāpēc 90. Gadu vidū toreizējā pagasta vadība kopā ar Nacionālo botānisko dārzu nolēma veidot arborētumu. Tagad šeit atrodami visi 5 Latvijas sarkanajā grāmatā ierakstītie koki un krūmi, kā arī magnolijas, sakura, riekstkoki un vairāk citi no ārvalstīm atvesti koku stādi. Ļoti daudz ir bijuši no Eiropas un pat starptautiski no citiem kontinentiem dendrologi un speciālisti, kuri ir ļoti atzinīgi novērtējuši, jo daudzi netic, ka tik tālu ziemeļos, jā, uz mūsu, mēs praktiski tagad uz šobrīd stāvam dažas grādas no 56. Paralēlas, jā, viņi ir kaut kur starp Palangu un Rucavu. Kad šeit var augt daudzas ļoti interesantas lietas. Viņi nav ticējuši, man daži bēļu tādu pasaules slaveni zinātnieki ir teikuši, nevar būt, ka pie tevis aug magnolijas uz Ziemeļpolu. Tā nevar būt, es saku, no atbrauc un paskaties. Viena no Rucavas arborētuma tradīcijām tā krājuma regulāri papildina Olimpisko spēļu organizētāju valsts vēstnieku stādītie koki. Šovasar pa godu nākamgad gaidāmajām olimpiskajām spēlēm Parīzē muižas kalnā piekrastes melno priedi iestādīja Francijas vēstniece. Ļoti nozīmīga tradīcija, jo apvienot sportu un dabas aizsardzību ir ievērojama misija. Es esmu ļoti priecīgi būt daļa no tās, tā ir īsta tradīcija. Tas ir skaisti, kā tā savieno vienas olimpiskās spēles ar nākamajām. Rucavas arborētuma 2,5 hektārus lielo platību ik pa laikam ir īpaši lielajās talkās palīdz apsaimniekot Liepājas Jaunsargu un Latvijas olimpiskais klubs. Šogad savu 25. Gadskārt arborētumu sagaida ar 800 dažādu augu sugu jeb taksonu lielu kolekciju. Anna Audara, Justs Kurvins, TV Kurzeme.